Re, viss ēters ir te! Mūsu valsts politiķi, cevišķi tuvojoties vēlēšanām, runā par to, ka vajadzētu Latvijā uzlabot demogrāfisko stāvokli. Bet realitāte ir tāda, ka daudz bērnu ģimenes nereti dzīvo nevisai apskaužamos apstākļos. Pie tādas ģimenes mēs šobrīd arī dosimies ciemos un paskatīsimies, kā 8 cilvēki spēj sadzīvot divi stabu dzīvoklī, jo Rīgas dome pat neplāno viņiem piešķirt lielāku mājokli. Upīšu ģimene Rīgā dzīvo jau 7 gadus. Pēc šī stāstu filmēšanas saņēmām priecīgu ziņu, ka nācis pasaulē Upīšu 6. Bērns Dēliņš Ričards. Par viņa dzimšanu priecājas 15-gadīgā māsa, 10, 7, 4 un 2 gadus vecie brāļi. Pat labam ģimene īrē dzīvokli Juglā. Cilvēku daudz, bet mājoklis tik maz, ka nav vairs vietas, kur mazajam gultiņu nolikt. Tas ir Tomiņam, vidējam. Tas ir Artūram, lielajam brālim. Lielā māsa, te var redzēt, kā katrs kārto. Nu, un gultas mums ir divas divstāvīgās. Elizabetē gulta. Zem Elizabetes guļ Jānītis, kas ir dārziņā. Šeit guļ Artūrs, apakšā guļ Tomiņš. Džeina stāsta, ka šaurībā jau pieraduši dzīvot. Šeit ģimene kopā pusdieno veido rotas, zīmē, spēlējas un arī atpūšas. Mamma cenšas atbalstīt katru bērnu un aktīvi darbojas gan skolas, gan bērnu dārza vecāku padomē. Viņa paspēja visu, tomēr dažkārt rokas nolaižas. Valstī liekas tā, ka nu, labi, ka tu esi, tu maksā nodokļus, nu, vai tu esi, vai tu neesi valstī, tas nu, nerūp. Jo ir lietas, piemēram, nu, man nav augstākās izglītības, bet es nesaprotu. Nu, tiek uzceltas mājas, viņas stāv tukšas. Bet te pašā laikā es domāju, kāpēc valsts nevarētu tās mājas izīrēt un cilvēki ar maksāt kādu naudiņu. Ģimene Rīgas domas mājokļu un vītes departamentā nav vērsusies, jo ir pārliecināta, ka neatbilst tādam daudzbērnu ģimenes statusam, lai viņus uzņemtu pašvaldības dzīvokļu rindā. Atšķirība bija gandrīz vai pie 20 eiro uz galviņu. Jo tētim bija vien brīdi ļoti laba auga. Džeina kopā ar vīru nolēmuši riskēt un jau atraduši 4 stabu dzīvokli, kas būs tejus pusi lielāks nekā pašreizējais. Tas gan nozīmē, arī par īri būs jāmaksā krietni vairāk nekā šobrīd. Jaunajā dzīvoklī mums sanāks 550 ziemā. Džeina raidījumam stāsta, ka tieši dzīvokļa jautājums ir tas, kas ģimenes finansiālās iespējas ierobežo līdz minimumam. Tāpēc dodamies uz Rīgas domas departamentiem noskaidrot, kādas atbalsta iespējas mājokļa jautājumā ir paredzētas galvaspilsētā dzīvojošām daudzbērnu ģimenēm. Likums pašvaldībai neuzliek par pienākumu sniegt palīdzību daudzbērnu ģimenēm. Likumā nav šāda nosacījuma, bet likums ļauj pašvaldībai pašai arī papildus citas iedzīvotāju kategorijas nodrošināt ar dzīvojamo telpu, nu, savu iespēju robežās. Jābūt 5 gadiem nodzīvotiem Rīgā, tad deklarēta dzīves iet Rīgā. Ģimenei jābūt maz nodrošinātai, vismaz nu, maz nodrošināt vai trūcīga ģimene. Ģimenei jāīrē dzīvojamā telpa, ir jāiesniedz mums īres līgums. Un vēl nosacījums ir, ka ģimenei nedrīkst piederēt īpašums. Rindā pašvaldības dzīvokli pat laban gaida 221 daudzbērnu ģimene, turklāt pilsētā esot akūts tā saucamo lielo mājokļu trūkums, tāpēc cilvēkiem ir jāgaida ilgus gadus. Departamentā aicina Upīšu ģimeni uzrakstīt iesniegumu, lai izvērtētu viņu iespējas pievienoties pašvaldības dzīvokļu gaidītājiem. Mēs piedāvājam dzīvokļu pabalstu ietvaros apmaksāt tātad komunālos maksājumus, un ir arī tāda lieta, mēs arī zinām, ka sabiedrība nevienmēr īpašnieki grib izīrēt dzīvokļus ģimenēm bērniem, tad ja nu ir šāds īpašnieks, kas oficiāli noslēdz līgumu ar šo ģimeni, tad mēs palīdzam veikt pirmo iemaksu un noslēdzam tā trīspusējo līgumu īpašnieks, daudzbērnu ģimene un Rīgas sociālais dienests, un mēs veicam šo pirmo iemaksu, lai cilvēki varētu nostāties uz savām kājām. Departamentā stāsta, ka 5 un vairāk bērni Rīgā ir vismaz 100 ģimenēs, 6 un vairāk atvasi saug aptuveni 70 ģimenēs.
šī ģimene mums ir tiešām ar ļoti, ļoti pozitīvu pieredzi, kuri paši daudz ko dara. Un tāpēc mēs arī priecājamies, kad viņi tagad atraduši šo īres dzīvoklī, un mēs sniegsim atbalstu tātad pirmai iemaksai tam atspēriena punktam, un tālāk jau ģimene ir teikuši, ka tālāk jau viņi paši varēs tikt galā, tā kā lai viņiem noteikti tas viss izdodas. Ģimene cīnās paši saviem spēkiem. Ik katrs bērns viņu acīs ir mazais Latvijas pilsonis, kuram jāizaug par kārtīgu cilvēku, lai arī ir bijuši vilinājumi doties dzīvot uz ārvalstīm. Jā, tur ir lielākas algas, tur ir lielākas izglītības iespējas, jo, nu, es saku, mums nu, ir ģimenes draugi ļoti labi, viņi, kā mēs ar viņiem sazināmies, vienmēr sauc un sauc, bet es teicu, es esmu stulbais latviets, es te piedzimu, uzaugu, man te būs bērni, es te arī nomiršu. Inese Super un Alds Brants, Alvis Balodis, 4. studija.